Hokejs nav vienīgais sporta veids, kurš jums patīk, jums arī, un kas jūs tuvina ar ietekmīgiem Latvijas politiķiem un arī uzņēmējiem – tenis. Otra liela jūsu aizraušanās. Esat Latvijas tenisa savienības vadītājs, ir arī privāts tenisa klubs ar nosaukumu prezidents, kur biedri ir bijuši ļoti daudz zinām sabiedrībā uzvārdi – Jānis Jurkārnis, Valdis Birkavs, Dainis Turlais, Guntis Sulmanis, Roberts Zīle, arī bijušais premjers Ivars Godmanis. Tagad mēs atkal parādīsim nelielu video no kāda jūsu tenisa mača. Paldies! Tā kā atceraties šo spēli vai varat nokomentēt, kas ir spēlētāji, pret ko jūs spēlējat? Zinat, es droši vien blakus vienā komandā esat ar Ivaru Godmani, kas bija pretinieki? Pretī bija starptautiskais sportmeistars Jānis Pliens un, man liekas, sportmeistars Bukins, kurš arī tagad pa trenē strādā. Kurš uzvarēja? Kurš parasti uzvar? Nu, faktiski vienā pārī ar Ivaru Godmanu es spēlēju ļoti reti. Mēs drīzāk atrodamies viens otram pretī. Kurš ir spēcīgāks, kad jūs spēlējat viens pret otru? Ivars Godmans spēlē tenisu no bērna kājas, spēlēs ar Latvijas izlasē. Es sāku spēlēt tenisu, kad man bija kā 25 gadi, kad es faktiski profesionālā sportista beigās sāku spēlēt tenisu. Objektīvi runāju, tā man ļoti patīk spēlēt pret Ivaru, jo viņš cīnās, viņš ļoti emocionāls. Bet kurš uzvar? Nu, es neesmu nekad zaudējis viņam, teiksim tā. Jo ļoti diplomātiski šādā uzīmē, mēs nebija dzirdējis. Jā, bet kāpēc? Tāpēc, ka varbūt Ivars tehniski labāk spēlē, bet viņam nav tās fiziskais kā man. Un kurš vairāk lamājas spēles gaitā? Ivaram tagad kāds divus gadi viņam aiz tā būk, kad viņš vairāk nedrīkst lamāties. Sieva uzlika kopš apprecējās? Sieva uzlika tabu, jā?